Visa informācija, kas bija konkrētajā pārbaudes lietā, liecināja, ka riski ir pietiekami nopietni. Tā šodien uz jautājumu, kādas būtu sekas, ja Baibai Brokai tomēr piešķirtu pieeju slepenai informācijai, atbildēja Satversmes aizsardzības biroja vadītājs Jānis Maizītis. Ar viņu tikos pēcpusdienā un lūgu biroja vadītājs sacītais. Maizīšu kungs, ņemot vērā Baibas Brokas amatu, es pieļauju, ka birojas reiķinājās, ka visticamākais vēsts, ka viņai tiek liegta šī pieeja informācijai, kas atrodas noslēpumu, izraisīs plašu rezonansu un kļūs ļoti publiska. Līdz ar to, kā jūs sacītu, vai un kādu vēstu šī situācija vispār dod sabiedrībai? Ne, nu pašos pamatos, protams, ka nav loģiski, ka pārbaudāmais, kas pāraugāmais, kas ir Satversmes aizsardzības biroja šajā konkrētajā situācijā, lemj par pāraudzītāju, kas ir tieslietu ministrs. Tā likumdošanas kārtība šajā brīdī ir. Nu, mēs darījām savu darbu. Tas bija pietiekami nopietnas un ilgstošs darbs. Es nekad nevienos komentāros, varbūt pats publiski nē, bet mēs nesolījām, ka tas būs ātrs pārbaudes process. Līdz ar to arī tās spekulācijas par to, ka bija ilgs laiks, ir nepamatotas, jo viss notika tajos termiņos, kā visas instrukcijas un likumdošana to paredz. Bet vai šajā situācijā tad biroja lēmumu var uztvert tā, ka tiek apšaubīta vienas ļoti augstas amatpersonas, šajā gadījumā ministres uzticamība, jo acīm redzot, tad viņas reputācijā ir kādi fakti, kas rada šaubas par šo viņas spēju glabāt noslēpumu saturošu informāciju. Vai ar šo lēmumu birojas arī līdz ar to nenorāda par šīs personas spēju arī pildīt ministras pienākumu? Birojas norāda uz riskiem un visa tā kārtība, kā tiek lemts par iespējamību strādāt ar valsts noslēpumu par to, kādā veidā personu, kaut vai teorētiski ir iespējams ietekmēt, tā ir tā kārtība, kā tas ir noteikts patreizējā likumdošanā. Nu jā, tas lēmums ir tāds pieņemts. Lēmumu ir iespējams pārsūtīt ģenerāla prokuroram. Protams, ka pirms šāda lēmuma pieņemšanas tika izsvērti visi vismaz mūsuprāt pieejamie fakti, argumenti, vai ir pamats šādu lēmumu pieņemt. Un vismaz es beigās nonācu pie tādu secinājumu, ka jā, ir pamats atteikt šai pielaidē valsts noslēpumu. Tie riski bija pietiekami nopietni? Es uzskatīju, ka jā. Bet kādi ir tie? To ir neiespējami atklāt publiski, un neviena valsts nerunā par to publiski. Nevienas valsts likumdošanas vai kārtības to ir neiespējami pateikt, jo tā viss ir klasificēta informācija. Galgalā tā informācija ir jāsargā arī gan personas, pret kuru tiek pieņemts lēmums dēļ, gan trešo personu datu aizsardzības dēļ. Tas ir vesels informācijas komplekts, kas ir jāaizsargā un kur aizsargāšana ir pāri par sabiedrības tiesībām zināt, iepazīties ar šo lēmumu. Tā kārtība ir noteikti likumdoša. Pat Baiba Broka biroja lēmumu jau ir nosaukusi par politiski angažētu. Vai jūs varat minēt jau kādus faktus, kas liecinātu par pretēju? Pirmkārt, Brokas kundze nav iepazīstināta ar lēmumu. Brokas kundze ir saņēmusi tikai... Viņa arī netiks iepazīstināta. Viņa ir saņēmusi tikai paziņojumu par to, ka šāds lēmums ir pieņemts. Arī neviens politiķis nav iepazinies ar šo lēmumu. Ar lēmumu ir tiesīgs iepazīties tikai ģenerāla prokurors. Par kādu politisko angažētību, ziniet, brīžiem jau šī viedokļa izteikšana, un es pat teiktu nedaudz asāk, tā ir tāda aizstāvēšanās, tikko runiet par jebkādu politiķa, jebko, kas ir saistīts ar politiķi, jebkādiem lēmumiem, pozitīviem vai negatīviem, visu laiku tiek piesaukt politiskā angažētība. Tā drošības iestādes nerīkojās. Maizīšu kungs, jūs minējāt jau, ka šie riski bija gana nopietni. Šādās situācijās ir šīs šaubas par tik augstas amatpersonas reputāciju, vai tomēr sabiedrības interesēs nebūtu, un arī sabiedrībai nebūtu jābūt tiesībām, tad šīs ziņas zināt? Uzskatu, ka nē. Sabiedrībai svarīgāk ir tas, kad ir šie drošības kritēriji,
drošības kritērija standarts ir pietiekami augsts, jo no tā ir atkarīgas sabiedrības, pirmkārt jau drošība, tai skaitā arī tiesības zināt visus citus lēmumus. Un neiespējami ir arī paskaidrot kaut ko vairāk. Jā, var diskutēt, protams, par likumdošanas izmaiņām, kas varbūt ir tie veiksmīgākie veidi, kā personai attiecībā uz kuri ir pieņemts lēmums kaut ko vairāk paskaidrot. Par to ir iespējams diskusijas. Un es vienmēr par to esmu bijis gatavs diskutēt un esmu gatavs diskutēt gan šodien, gan arī turpmāk. Bet vienmēr būs šī samērojamība starp to, ko ir tiesības zināt un ko ir iespējams pateikt. Kādas būtu bijušas sekas, ja šī pieeja informācijai, kas satura noslēpumu BB Brokē, tiktu dota? Sekas ir neiespējami prognozēt, ja runa par riskiem šādās situācijās. Riski bija gan nopietni, kā jūs sacījāt? Mūsuprāt, jā.